Tiešām nozīmīga konkurence ir mūsu teātra starpā. Teātri sacenšas aktieri, režisori, komponisti, mūzikas autori un tā tālāk un tā joprojām. Bet vēl nozīmīgāka konkurence ir bijusi kādam latviešu māksliniekam. Londonas slavenās galerijas Sači interneta konkursā Latvijas mākslinieks Sergejs Djomins 4000 mākslinieku konkurencē ar savu gleznu Zilais pērtiķis ir izcīnījis vietu pasaules labāko mūsdienu mākslinieku desmitniekā. Šobrīd glezna ir apskatāma Rīgā, Laimīgās mākslas muzejā, bet jau decembra sākumā tā ceļos uz Londonu. Satikt mākslinieku un arī pērtiķi devās Jolanta Mužniece. Sergejs Djomins regulāri piedalās izstādēs gan Latvijā, gan pasaulē. Viņa darbi atrodami vairākās ārzemju un pašmāju galerijās, kā arī privātu kolekcijās. Šī ir jau trešā reize, kad Sergejs gūst atzinību konkursā Londonā. Pirmā reize es uzvarēju ar to Borisam Gliep, tas arī bija līdzīga tās gleznai, bet viņa bija uztaisīta jau 10 gadus atpakaļ. Un otrreiz man bija glezna Zinger mašīna par mūsdienu verdzību. Tas arī tagad atrodas Sači galerijā Londonā. Mākslinieks apgalvo, ka daudz svarīgāks par reliģiskām asociācijām gleznā ar zilo pērtiķi ir darvinisms. Cilvēkam jābūt pateicīgam pērtiķim par to, ka viņš piedalījies, piemēram, medicīnā, izmantojot kosmosa un tā tālāk no tālāk. Lai Latvijas autoru māksla sasniegtu skatītājus un arī pircējus pasaulē, būtisks ir galeristu darbs. Taču lielākos nopelnus Sergejs piešķir savām tuvākajiem cilvēkam. Es viņam palīdzu gan radošajā darbībā, gan tīri tehniski, bet es to daru tāpēc, ka man patīk viņa gleznas. Viņam tas nāk viegli, un tas ir nozīmīgākais viņa darbos, ka tas nāk pats no sevis, tas no sirds vai kā savādāk. Tas vienkārši ir, ja, un viņš ir tikai jākopj un jāpalīdz viņam būtu. Daudz Djomina darbi, ieskaitot zilo pērtiķi, ir nopirkti, un tos izvēloties pietiekoši augstu labklājības līmeni sasnieguši cilvēki. Viņi ir acīmredzot attādušies visus klasiķus, ceriņus, un tad viņi meklē vēl jaunas izjūtas. Jolanta Mužniece, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.